Kaspar, nu, tu šodien biji atsliecinieks tam, kā notika Latvijas jaunatnes futbola sezonas noslēguma pasākums. Tik apbalvoti Latvijas labākie futbolisti tieši jauniešu vecumā. Varbūt no savas puses, esot ar viņam kopā veselu dienu, ko tu vari pateikt, kāda ir Latvijas futbola nākotne šobrīd, redzot tos spēlētājus, kas ir tieši laureāta statusā? Droši vien, ka viņi ir visi talentīgi puiši, ja jau viņi šeit ir ieradušies šodien. Tāpēc izskat grūti pateikt, viņi ir labi spēlētāji vai ne, bet nu, es domāju, ka tie ir, nevis domāju, bet tā arī ir, ja viņi ir apbalvoti, viņi ir kandidējuši uz tām balvām, tātad viņi ir mūsu Latvijas nākotne. Un tā no malas forši džeki, galvenais, lai attīstās mīl futbolu, un tad jau viņiem būs arī rezultāti, un mums izaugs labi futbolisti nākotnē. Kāds bija tavs ieteikums viņiem uzrunājot oficiālajā daļā, jo tomēr pietiekuši svarīgs mirklis sezonas noslēgums, bet nekad laikam nedrīkst aizmirst futbola pamatvērtības. Kādas tās ir un kāds bija tavs novēlējums pušiem? Neapstāties pie sasniegtā noteikti. Mīlēt futbolu no sirds, tas droši vien ir galvenais darīt to no sirds visu, un lai tas nav tāds tā kā piespiedu kārtā viss, bet tiešām no sirds puiši, lai nāk uz laukumu un darbojās un attīstās. Un tā kā liela ietekme no vecākiem viņiem vajadzētu cienīt un ieklausīties, protams, vecākos, pieņemt, uzklausīt treneri, tas ir ļoti svarīgi. Bet nu, galvenais ir, lai viņi neaizraujās ar citām lietām, varbūt kaut kādām, kas maisītu mērķu sasniegšanai. Galvenais, lai neapstājas pie sasniegtā, bet nu, turpini augt un sasniegt jaunas virsotnes. Skatoties uz puišiem, šodien varbūt kāda doma pavīdēja, tu mēģināji atcerēties, kāds tu biji šajā vecumā un cik ļoti tu atšķīries no tiem džekiem, kurus tu šodien redzēji šeit klātienē? Nu, principā es jau tāds pats biju sēdējis, sakautrējies, uztraucies, kā tur būs, ka izies priekšā saņemt tās balvas, bet nu, tāds pats jau es biju, kā viņi droši vien no malas varēja redzēt kautrīgi bišķiņi uztraukušies puiši, bet nu, paši nopelnīšu to, ko viņiem pasniedzi šodien, un malači. Šis laureāta vakars tika veltīts tam, lai cilvēks ar vērtībām domā un tiecās uz izcilību. Vai tu piekrīti šādam apgalvojumam, ka tas ir ļoti svarīgs arī profesionālajā sportā, futbolā kopumā, proti būt profesionālim gan uz laukuma, gan arī ārpus tā? Es domāju, jā, sportiskam jebkurā pat sporta veidā, domāju, vajadzētu būt paraugam apkārt esošajai sabiedrībai, apkārt esošajiem cilvēkiem un tā, lai visādi gadās dzīvē, ja nesenāk futbols, lai tu arī esi laba personība un tev ir iespējas un iemaņas darīt arī citus darbus. Bet, nu, principā, futbolisti visi ir personības, kāds vairāk, kāds mazāk, bet galvenais jā, lai puiši arī paliek pa labiem cilvēkiem.